Esiet sveicināti! Ir pienācis tas brīdis, kad es grasos izpildīt savu izaicinājumu. Lotu un Elīnu man izaicināja šonedēļ, un man ir jāizveido 1,50 m augsta sniega skulptūra, un pēc tam jāuztais TikTok video, kurā ir iekļauta dziesma šokolādes saldējums. Man pirmā ideja ir tāda, ka es gribētu uztaisīt čūsku, kas ir apvijusies tā kā ap stumbru, 1,50 m garā. Tādā garumā, un tagad komentāros ierakstiet, kas jums ir mīļākā čūska vai čūska, ko jūs atceraties no kaut kādas popkultūras, no filmām vai no jebkā. My anaconda don't want none unless you got buns, hun. Es ķēru šos klāt. Jāpaņem detaļas. Es esmu sagatavojies. Man ir divas mazas bumbiņas no sniega. Es izmantošu šo koku, ja tas ir nedaudz slīps, vai ne? Mums nav varējis uztaisīt to čūsku, vai es jums mēģinātu. Un radio vēl ēterā ļaudas teica, ej, Magnus, bet taču līdz lietas nokusīs viss. Tad viss sasniedz tik daudz. Man baigi paveicies patiesībā pasieties. Sāk tapt jau kaut kādu. Čūskas forma, kas vienkārši ir uzlikt to līniju tagad apkārt tam kokam. Un tad uztaisīt skaistāk. Jā. Jo, re, kur viņš ir! Čau, Richard Zeilī! Tās čūskas, kas tā kā ir apvijusies ar koku, tas būs mēs skultūra. Man jābūt 1,50 m garai ar čūskai. Nu, tai skultūrai. So, man ir metru mērķis, to mēs varu izmērīt pēc tam. Ir vanāk palīgā kaut kādā brīdī? Maybe. Ok, ok. Jā. Agrāk kaimiņos dzīvojām. Jā, galviņa, lai kāpēc esam šeit. Pa dūkēt to galvu visu nobrūk. Jā. Mierīgāk, jā. Šo daļu gan es atstāšu iekšā video. Man ir ļoti atbalstoši komandu. Tiešām ir tic, un man izdosies. Jā, tas vairāk neizstrādāksies pēc čūstas galvas. Nu kā jums bija kartupeļu talka kaut kam vienreiz? Jābrauc kartupeļu talkā kā izaicinājumā. Ā, viņš bija lotājs. Aizbrauc arī? Jā, viņa aizbrauc. Kur ir mēle? Un tad maz mēlītiņie būs. Snēk! Nu, reāli izstās pēc čūskas tagad. Ļoti labi, tagad vajag nomērīt. No. Tā metrs. Metrs 50. Ir vairāk. Mums ir vairāk kā metrs 50. Jā. Lūk tā. Skaisti. Ir pagājušas 25 minūtes. Rihards ieradās mums pirms mēs palīdzēt. Arī jūs redzat čūskas galvu šobrīd. Un jā, redziet, skaisti. Zen mirklis parkā. Es atpūtos, nu atpūties. Pēc 10 minūtēm kvalifikācijas sākas tev skatīties formulu. Sestdiena.